Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Jābolu. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Labas brokastis garantēs jums enerģiju dienas sākumam. Neatsakieties no rīta maltītes! Ebreju nacionālā virtuvē ir viena no senākajām. Kulinārijas receptes ir daudzveidīgas, garšīgas un pietiekami vienkārši pagatavojamas. Piemēram, iecienītā ebreju ēdiena foršmaka recepte. Pēc leģendas šo ēdienu varēja pagatavot pat visnabadzīgākais ebrejs, iemērcot pienā parastu siļķi. Tāds ēdiens garšo arī Latvijas iedzīvotājiem. Latvijas iedzīvotāji uzskata, ka foršmaks nav visi ebreju, bet gan viņu ēdiens. Kā zināms, jebkuras tautas virtuvē vispirms jau izmanto tādus produktus, ko dod dzimtās valsts daba, bet ebreji dzīvo visdažādākajās pasaules malās. Bet tas nozīmē, ka arī izēvielas viņiem ir visdažādākās. Restorānā Menora gatavo ebreju ēdienus ar Latvijas rozīnīti. Vienmēr ņemam kaut ko no tās tautas, lai kur mēs arī neatrastos. Bet kašurotas noteikumi visur ir vienādi. Nekad nemaisīt gaļas un piena produktus, ir tikai pārmeģu dzīvnieku gaļa. Zivīm ir jābūt spuras un zvīņas. Restorānā Menora stingri ievēro košeru ēdienu pagatavošanas noteikumus. Ir gudrība, neslīcini, kā slēnu tā mātes pienā. Tas ir gudrie to skaidro tā, lai mēs nejauktu pienu ar gaļu. Mudrieci pirivilieta tak, štobi mī nesmiešuļu maločnīju mesnoju. Gefilte fiši ir pildīta zivs. Tas ir garšīgs ēdiens, bet darbietilpīgs. Lai pagatavotu īstu gefilte fiši, tai 2,5 stundas ir jābūt kastrolī sīpolu mizās, apakšā slānis ar vietēm un burkāniem. Gatavojot šo ēdienu, saimnieces rāda savu darba mīlestību. Visas saimnieces pirmkārt skatās uz krāsu. Lūk, man tāda krāsa, tātad man labāk. Pat nenogaršojot, man sarkanāks tātad dzīvs, kāda pat sapņos nerādītos. Restorānā Menora var atrast daudz oriģinālu sēdienus, interesantus savienojumus, piemēram, cimos, gaļas sautējumus ar saldiem burkāniem. Aizliegums gatavot sestdienās ir radījis specifisku ēdienu čolntu. Tā tiek gatavota uz maza uguns visu nakti pirms svētītās dienas no pupiņām, kartupeļiem un traknas gaļas. Trauks ar vistas buljonu un kleidnām tie ir kā pelmeņi, kas var izārstēt ne tikai miesu, bet arī dvēseli. Desertā restorānā Menora ir gardumi ar miltiem, sajauktiem ar žāvētiem augļiem un riekstiem. Bērniem tādi gardumi obligāti garšos. Brokastīs labi garšos ēdiens – šakšuka. Galvenā ebreju virtuves īpatnība ir pārpilnība. Galds lūst no ēdienu pārpilnības. Ūdens lietošana ikdienā ir nepieciešama katram cilvēkam. Protams, ūdenim jābūt tīram un veselīgam. Ūdens kvalitāte ir viegli uzlabot ar sadzīves filtru palīdzību. Nekvalitatīva un piesārņota ūdens lietošana ir viens no izplatītākajiem saslimšanu, pat smagu saslimšanas gadījumu iemesliem. Tomēr ūdens kvalitāti nav grūti uzlabot ar sadzīves filtru palīdzību. Tie attīra ūdeni no ķīmiskā un mikrobioloģiskā piesārņojuma. Viens no pašiem populārākajiem ūdens filtriem ir Aquafors, ko Latvijas tirgumu piedāvā uzņēmums Aqualat. Šīs firmas produkcija ir domāta visplašākajam pircēju lokam. Ar filtru palīdzību var atrisināt visdažādākos uzdevumus mājās, dzīvokļos un organizācijās, tie derīgi arī korporatīvai lietošanai. Filtri veic iepriekš tīrīšanu, dziļo tīrīšanu, padziļināto tīrīšanu. Aquafor krūzes tipa filtra būtiska priekšrocība ir tas, ka to nav jāpievieno ne krānam, ne šļūtenei. Augšējā traukā ielai ūdeni un pēc minūtes tas jau ir lietojams uzturā. Bet modernā ūdens attīrīšanas sistēma Aquafor Viking attīra no kloras, rūsas un citiem piemaisījumiem, padarot ūdeni ideāli tīru un gardu. Mums ir ļoti pieejamas cenas. Katrs pircējs varēs kaut ko atrast atbilstošu savai gaumei, gan savai kabatai. Attīrīšanas kvalitāte jūs patīkami pārsteigs. Inovatīvais jaunākās paudzes filtrs Aquafor Morion ir jaunākais sadzīves filtru izstrādājums. Stacionārā sistēma tiek uzstādīta zem izlietnes un attīra ūdeni ar lielu ātrumu. Aquafor dispenser filtrs bez filtrēšanas nodrošina arī ūdens uzsildīšanu vai atdzesēšanu. Bet ūdens mīkstinātāja sistēma Waterboss ir pats efektīvākais kompakto sistēma ūdens filtrs, kas droši attīra ūdeni no dzelzs, saglabājot nepieciešamo minerālu fonu.
Sīkāka speciālistu konsultācija un plašs ūdens filtru piedāvājuma klāsts ir atrodams firmas Aqualat veikalās salonā. Depresija – viena no mūsdienu aktuālām medicīnas problēmām. To veiksmīgi risina Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra mediķi. Depresiju un neirožu nodaļas paciente jau ne pirmo reizi iziet pilnu psihiatriskās ārstēšanas kursu. Jauno stacionāru viņa pazīst praktiski no tā atvēršanas dienas. Mājīga un labvēlīga gaisotne, gaiši gaiteņi un palātas nomierinoši skats pa logu. Viņai šī ir komforta un uzticēšanās atmosfēra. Es šeit jūtos kā sanatorijā, man ļoti patīk. Gaišas telpas, viss ir sakopts un omulīgs. Ļoti labi ārsti un medmāsas. Čīsta visu. Daudži horoši doktorā, imiciostri oči horoši. Depresiju apkārtējie bieži vien uztver kā slikta rakstura, slinkuma, egoisma un izlaidības izpausmi. Taču ārsti zina, ka depresija nav vienkārši slikts gara stāvoklis, bet saslimšana, kur nepieciešama speciālistu iejaukšanās. Jo ātrāk ir noteikta pareizā diagnoze un uzsākt ārstēšana, jo lielākas iespējas izārstēties un, ka slimība vairs neatgriezīsies, vēl smagākā formā, kas prasa ārstēšanos stacionārā. Šeit jau pacienti atrodas arī pa nakti, visu laiku, kamēr šis ārstēšanas kurs notiek. Šī ir valsts slimnīca, tātad pacientam nav jāmaksā ārstēšanās slimnīcā un nav jāmaksā arī par ambulatorām vizītēm. Lai pacients iestātos, tātad viņam nav jāiet pie ģimenes ārsta, bet ir vajadzīgs psihiatra nosūtījums. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā Veldras ielā 1A pacientiem sniedz arī ambulatoro psihiatrisko palīdzību. Ja ambulatora ārstēšana nesniedz vēlamos rezultātus, pacients turpina ārstēties dienas stacionārā. Tas ļauj ārstam saulaicīgi sniegt medikamentozo palīdzību, kā arī rekomendēt speciālo treningu muzikālās terapijas apmeklēšanu. Novērojoties pie speciālistiem pa dienu, pārējo laiku slimnieks pavada ģimenē. Depresijas ārstēšanas procesā īpaša nozīme ir sadarbībai ar ģimenes locekļiem. Ja pēc speciālistu domām ar ārstēšanu dienas stacionārā nepietiek, pacients pāriet uz jauno dienakts nodaļu. Ārstēšanas procesa obligāts nosacījums ir konfidencialitāte un pacienta noslēpuma glabāšana saskaņā ar esošo likumdošanu. Strādā kā jebkurā psihiatrijas slimnīcā, tā arī šajā nodaļā strādā ārsti psihiatri. Ja mums ir vajadzīga konsultācija mūsu kolēģu, tas ir neirologu, terapeitu, vajadzīgi ir citi izmeklējumi, kā encefalogrāfija vai kāda psihologa konsultācija, tad, protams, arī ir šī palīdzība. Kaķene Mika ir stacionāra pastāvīgā iedzīvotāja. Pūkains dakteris ar pacientiem strādā individuāli. Zināms, ka kaķi pieprot daudzas ārstniecības metodes. Tā ir masāža ar ķepiņām un sildīšana, kad viņa uzguļas uz sāpošas vietas, kā arī dziedinošu viļņu apstarošana. Tāpēc ārstiem psihiatriem nav nekas pretī šādai felinoterapijai. Atpūties un atjaunojies Ķezermežā. Sēd ar vienu kāju baseinā, ar otru pirtī, spēlē skvošu, bumbu, sauļojies solārijā vai vienkārši nedara neko. Nāc ar ģimeni, nāc ar draugiem un pavadi patīkamu laiku, liederīgas brīvdienas un gūsti pozitīvas emocijas. Jūties stiprs, pieveic ikdienu un izbaudi sporta kompleksu Ķezermežs. Mēs esam tev blakus Meža parkā. Startautiskā izstāde Māja 2012 bija plaši apmeklēta. Turpinam iepazīstināt jūs ar celtniecības industrijas jaunumiem. Tie, kas ceļ māju, zina, cik svarīgi ir aizsargāts sienas pret mitrumu. No hidroizolācijas ir atkarīgs, cik izturīgs būs mājoklis, vai tas būs silts un mājīgs. Mitrums nenāk mājai par labu. Jau laicīgi jāparūpējas, lai mājas pamati un pagatelpas būtu droši izolētas no ūdens iekļūšanas. Speciālisti rekomendē izmantot hidroizolāciju pat tad, ja gruntsūdeņi atrodas zemāk par mājas pamatiem. Ar betona būvju aizsardzības atjaunošanas un hidroizolācijas uzdevumiem jau vairākus gadus tiek galā sistēmas Penetron materiāli. Šo tirdzniecības zīmolu ir pārbaudījuši un atzinuši visas pasaules celtnieki. Līdz apstrādēja ar Penetron betona ūdens necaurlaidības rādītājs ir W2, tas ir iztura 2 atmosfēru ūdens spiedienu. Pēc izolācijas materiāla pielietošanas šis rādītājs ir 5 reizes augstāks. Laika gaitā tas vēl var paaugstināties līdz
W20 apzīmējumam. Betons, kas ir izgatavots pēc standarta tehnoloģijas, ir struktūra ar porām, kapilāriem un mikroplaisām. Kapilāru šķēluma izmērs – milimetra desmitdaļas. Neskatoties uz mikroskopiskajiem izmēriem, ūdens sūcas cauri betona konstrukcijām. Lai izslēgtu ūdens filtrāciju, vajag apstrādāt betonu ar materiālu penetronu vai pievienot to betona maisījumam. Penetrona izmantošanas rezultātā poras, kapilāri un mikroplaisas tiks aizpildītas ar nešķīstošiem ķīmiski izturīgiem kristāliem. Sistēmas penetrona materiāli ir radīti pielietojot jaunākās tehnoloģijas un tie apvieno sevi unikālas īpašības. Kristāli, kas radīti ķīmisko reakciju rezultātā, iekļūst betona kapilāru sistēmā, nostiprina un pasargā to no mitruma. Vienlaicīgi penetrona saglabā diezgan augstu mitruma un tvaiku caurlaidību. Šai abrīnojamajai kombinācijai ir ļoti svarīga praktiska nozīme. Tas ļauj izgarot liekajam kondensātam. Ēkas, kas uzbūvētas pielietojot penetronu, ir ekoloģiskas ar augstu ilgmūžības pakāpi. Penetrona pasargā betonu ne tikai no mitruma iekļūšanas, bet arī no dažādu ķīmisko savienojumu skābju, rūpniecības notekūdeņu un agresīvu gruntsūdeņu, jūras ūdens iedarbības, paaugstina sali izturību un betona izturīgumu. Nav mazsvarīgs tas fakts, ka penetrona pielieto ne tikai jaunu ēku būvniecībā, bet arī vecu celtņu rekonstrukcijā. Sistēmas penetrona materiāli ļauj justies komfortabli jaunajā mājā un neuztraukties par savu veselību. Daži māju un vasarnīcu īpašnieki liek koka žogus ap savu teritoriju. Lai gan elegants metāla žogs var labāk izcelt mājas un sētas skaistumu. Kalts, gredzens, ažūrs mājas ieejas, jumtiņš, vārtu, metāla pinumi, tās visas ir interjera detaļas, ko izgatavo kompānija Ornamentāla stīla. Kompānijas speciālisti uzskata, ka nevienu koka konstrukciju nevar salīdzināt ar smalko un praktisko metālisko ornamentu. Metāla izstrādājumi kalpo ilgmūžīgāk. Viņus mēs varam atrast jau no seniem laikiem vecpilsētā, kad vecs kalts, kalta sēta kalpo vēl šodien un nav nomainīta. Un tas, kad ir priekšstats, kad metāls ir augsts, tas ir tikai priekšstats, jo patiesībā, ja pareizi viņi iestrādā pareizā dizainā pieskaņo, tad viņš ir patīkams un estētisks. Ļoti viegli kopjams arī pēc 10-15 gadiem. Viņš nav mainījis ne savu formu, ne savu struktūru. Kompānija Ornamentāla stīla augsti vērtē ne tikai savus pastāvīgos klientus, lielus žogu, kāpņu, margu un nožogojumu ražotājus, bet arī palīdz iesācējiem. Lai strādātu lielos valsts objektos, nepieciešams sertifikāts. Kompānija Ornamentāla stīla savus topošos partnerus aicina izmantot akciju un saņemt visus nepieciešamos dokumentus ar lielu atlaidi. Latvijas neatkarīgais speciālistu atestācijas un sertifikācijas centrs ir akreditēta un Eiropas Savienība atzīta institūcija, kas jau vairāk kā 10 gadus nodarbojas ar personāla sertifikāciju. Vēlamies izmantot iespēju, lai informētu un piedāvātu visiem Latvijas metāla apstrādes uzņēmumiem, izmantot iespēju nokārtot Eiropas Savienība atzītu mētinātāju sertifikātu tikai pa 5 latiem. Lai varētu ērti izvēlēties metāla detaļas, kompānijas darbinieki izstrādāja speciālu katalogu. Koka žogi un kāpņu margas neapšaubām izstaro siltumu, taču mūsu klimatiskajos apstākļos tiem ir īss mūžs atšķirībā no metāla analogiem. Kas zina, varbūt pēc 100 gadiem kāpjot pa šādām metāla kāpnēm, jūsu mazdēls vai mazmazdēls pieminēs jūs ar labu vārdu. Uzņēmuma KVN sistēmas izstāžu stenda apmeklētājs pārsteidza kompānijas piedāvātie paceļamie vārti – ātri, klusi un droši lietošanā. Izvēloties vārtus ir jāatceras, ka tas ir viens no galvenajiem mājas vai teritorijas nožogošanas elementiem. Vārtiem ir jānodrošina maksimāla aizsardzība un jābūt ļoti ērtiem lietošanā. Es iesaku iegādēties industriālās ātrās darbības vārtus cilvēkiem, kuriem ir ražotne, kādas industriālas telpas, noliktāvas vai nu lieli veikali un tā tālāk. SIA KVN sistēmas, kā vienmēr, piedāvā ļoti labas garāžas ātras darbības vārti.
pašlaik izstādē maijā 2012 mēs piedāvājam atrast dargos vārti vācu kompānijas EFFLEX. Un, kā mēs uzskatām, vārti EFFLEX ir pati atrakie, klusakie un drošakie vārti pasaulē. Firmas EFFLEX vārtus var uzstādīt gan ēku iekšpusē, gan ārpusē. Vārti ir vienkārši neaizstājami ražošanas uzņēmumiem, kas daļu produkcijas uzglabā noliktavās. Pateicoties augstam atvēršanas ātrumam, tie lieliski saglabā siltuma telpās, bet aizvērtā veidā droši izolē tās no ārējā augstuma. Vārtu aprīkojums ar iebūvētiem gaismas sensoriem padara tos absolūti drošus lietošanā. Uzņēmums KVN sistēmas palīdz pasūtītājiem ar individuālu vārtu plānošanu, palīdz piemeklēt piemērotu dizainu un materiālu, veic to uzstādīšanu un garantē pēcpārdošanas servisu. Kompānijas klienti pazīstamie lielveikalu tīkli Rimi un Sky un citas kompānijas ir novērtējuši šīs produkcijas lielisko raksturojumu. Kompānija KVN sistēmas ir EFFLEX produkcijas dīleris. KVN sistēmas piedāvā vārtu tirdzniecības kompānijām sadarboties EFFLEX vārtu tirdzniecību. Droši automātiskie vārti ar klusu darbību kalpos jums ilgus gadus, vienkāršos daudzus ražošanas procesus, kā arī var kļūt par jūsu pašu biznesa jauno produktu. Plastikāta logi nav vērts prieks, un tomēr pieprasījums pēc tiem nemitīgi aug. Jo pircēji ir jau novērtējuši to priekšrocības. Mūsdienās caurvēja problēmu var viegli atrisināt. Pakešu logi patērētājiem sen ir ierasta lieta. Kad rodas nepieciešamība parastos logi ietvarus nomainīt pret mūsdienīgiem, pircēji pirmkārt novērtē pakešu logu kvalitāti un īpašības. Kompānija Logu pasaule piedāvā pārbaudītas vācu kvalitātes pakešu logus no kompānijas Veka profila. Augsta izturība, ideāli balta krāsa un ekoloģiski tīri Veka profila materiāli sen iekarojuši popularitāti patērētāju vidū. Daudzās Eiropas valstīs ir augsts pieprasījums pēc tiem. Mēs strādājam principā ar augstākās kvalitātes PVC logu izējiem materiāliem. Tas konkrēti vācu kompānijas Veka tehnoloģijas, ja, kas piedāvā A klases standartu. Šodien vairs nevienam nav jāpierāda, ka plastmasas logi ir labākā aizsardzība pret troksni, putekļiem un sliktiem laikapstākļiem. Ērta vācu furnitūra ļauj uzstādīt pakāpeniskās veidināšanas režīmu. Skaists loks rada noskaņojumu tādā pašā mērā kā skats pa logu. Plastmasas logi lieliski iekļaujas jebkurā interjerā un arhitektūras ansamblī. Bez ierastās baltās logu krāsas kompānija Logu pasaule piedāvā orģinālus pakešu logu krāsas risinājumus. Ražošanas mērogs ļauj veiksmīgi izpildīt skolu, sporta zāļu un biroju iztiklošanas darbu pasūtījumus. Cilvēkiem vajag dažādus izmēra logus, lielus logus, veramus, neveramus, veidināmus logus, balkona durvis, loģijas durvis. Un tad mūsu produkts ir tas produkts, kas ļauj realizēt šīs te vēlmes. Logi nodrošina mājas iemītniekiem pastāvīgu kontaktu ar ārējo pasauli. Tas ir īpaši svarīgi dzīvojot ārpus pilsētas. Iespēja baudīt ainavu bieži vien kalpo par argumentu pārcelties tuvāk pie dabas. Koteģu un vasarnīcu iestiklošana prasa individuālu pieeju. Vācu profilu Veka konstruktīvās īpašības apmierina augstas vasarnīcu būvniecības prasības. Kompānijas Logu pasaules speciālistiem ir liela pieredze vasarnīcu iestiklošanā un augsta kvalifikācija. Tas ļauj viņiem nodrošināt nestandarta logu konstrukciju, ražošanu un montāžu, koteģu iestiklošanu ar kvalitātes garantiju. Piedāvājam arī kvalitatīvu logu montāžas servisu, kas ir principā viens no svarīgākajiem aspektiem. Ja tev ļoti labs produkts, tas produkts ir ļoti arī labi ir jāiemontē. Un līdz ar to mēs paaugstinām šo te garantiju, kas ir cilvēkiem drošība arī. Speciāls pavasara piedāvājums no kompānijas Logu pasaule. Pērciet logus ar atlaidi tieši tagad. Atlaide darbosies visu laiku līdz loga uzstādīšanas brīdim, neatkarīgi no tā, kad jūs to izlemsiet uzstādīt. Vannas istabu var lieliski piemērot relaksācijai. Mūsdienīga santehnika dod iespēju pārvērst pat nelielus mājas nostūrus par pilnvērtīgu vannas istabu. Vannas istabas interjeram ir jāpieno ērtība, praktiskums un, protams, ir jāpriecē acis. Vienlaicīgi gan dar atcerēties par sava naudas maka iespējām. Veikalā Simba priecēja zemās cenas, īpašie piedāvājumi un liela santehnikas aprīkojuma izvēle. Padariet vannas istabu maksimāli funkcionālu. Mēbeles var iegādāties gatavā komplektā, kur ietilpst izlietne, skapis ar atvilknēm, sienas skapis un skapis penālis. Var arī izvēlēties moduļu mēbeles, kas ļauj pašiem vai ar dizainera palīdzību izveidot vannas istabas dizainu.
Vannas istabas vai virtuves interjeris var būt vienmēr aktuālajā klasiskajā stilā. Smalkas līnijas un detaļas. Priekšroku dodat modernajam stilam. Tad realizējiet dzīvē mūsdienīgas dizaina tendences. Lai jūsu vannas istaba kļūst krāšņa kā Brazīlijas karnevāls, ielieciet interjera pamatā nesavienojamības principu – dažādus nestandarta formas materiālus. Papildināt un atsveidzināt vannas istabas interjeru var ar tādu jūras viļņu, zilās krāsas, smilts un citu nokrāsu. Mūsdienu dušas kabīnas ir daudzfunkcionālas. Tā var būt ne tikai parasta dušošanās, to var pārvērst arī par veselīgu procedūru. Hidromasāža paceļ tonusu, veicina vielmaiņas procesus organismā, turkupirts noņem nogurumu pēc darba dienas. Aromterapija un FM radio uztvērējs papildinās komfortu un labsajūtu. Telpu palīdzēs ietaupīt vanna un duškabīna divi vienā. Ir arī aktuāli veikala Simba dušas kabīņu dažādu aprīkojumu speciālie piedāvājumi. Mājīgi ir tad, ja tajā ir silti. Veikalā Simba termoventilatori maksā sākot no 3 latiem. Bez tam šeit ir liels bērniem domāto piedarumu instrumentu un plašu santehniskā aprīkojuma klāsts. Bezmaksas autostāvvieta ļaus nesteidzoties iepazīties ar preču klāstu un saņemt pārdevēju konsultāciju. Savā darba vietā mēs bieži neievērojam daudz sīkumu, bet bez tiem nevar iedomāties pilnvērtīgu ofisa darbu. Vairumtirdzniecības veikalu noliktavu Freko ir ļoti viegli atrast. Tas atrodas Pļauniekos netālu no Dienvidu tilta Katlakalni ielā 9. Kompānija Freko jau 19 gadus saviem klientiem piedāvā kancelējas preces. Firmas veikalos var atrast vairāk kā 10 000 dažādu kancelējas preču, kā arī preces skolai. Freko ir tādu pazīstamu ražotāju kā Herlitz, Pelikan, Milan, Folija, Parker, Top Gel un vēl vairāk kā 30 pazīstamu kompāniju oficiālais pārstāvis Latvijas tirgū. Kancelējas preces atvieglo darbu ar dokumentiem palīdz sakārtot un sistematizēt lietišķo dokumentu plūsmu. Latvijas birojos vispieprasītākās ir Herlitz klasiskās mapes reģistri. Produkciju atšķir augsta kvalitāte un pieņemama cena. Lielā asortimentā ir arī dizaineru mapes, ir vairāk kā 90 šādu mapju veidi. Biroja darbinieku darbu nevar iedomāties bez daudziem nepieciešamiem sīkumiem – saspraudēm, stikeriem, veidlapām, pildspalvām, marķeriem un biroja instrumentiem. Tie palīdz pareizi organizēt biroja darbinieku darba vietu un atvieglot mācību procesu studentiem. Kancelējas preces nepieciešamas arī bērniem, izglītojošiem vaļas brīžiem un mācībām. Veikalā noliktavā Freko ir liela kancelējas preču izvēle bērnu dārziem un skolām. Burtnīcas, krāsainais papīrs, flamasteri, krāsas un otiņas, plastilīna zīmuļi, krāsainie zīmuļi. Iegādājoties vai pasūtot preces, jūs vienmēr saņemsiet profesionālu kompānijas darbinieku konsultāciju, kā arī uzzināsiet par visām preču priekšrocībām un atšķirībām. Piemēram, ja klientam nepieciešams papīra zīmēšanai, pārdevējs ieteiks nopirkt iepakojumu ar 250 lapām, lai ievērojami ieekonomētu. Katrs pircējs var iegādāties preces vienā no Freko veikaliem, kā arī veikt pasūtījumu piezvanot pa tālruni 67812662. Pircēju ērtībai kompānija izveidoja kancelējas preču pārdošanu savā interneta mājaslapā. Tas ir ērti, ātri un izdevīgi. Nepamētot savu māju vai biroju, jūs īsā laikā no lielā kancelējas preču sortimenta varat izvēlēties visu nepieciešamo un veikt pasūtījumu. Iegādātās kancelējas preces kompānija piegādās pēc jūsu norādītās adreses. Sieviešu apģērbu veikali sen jau sagaidījuši pavasari. Šodien tie jau piedāvā vasaras sezonas kolekcijas. Pavasaris ir romantikas pozitīvu pārmaiņu un, protams, garderobas atjaunošanas laiks. Visiem gribas izskatīties moderni un piesaistīt garām gājēju sajūsminātos skatienus. Veikalu metatīklos jau ir pārdošana apģērbi no jaunās pavasara vasaras kolekcijas. Ļoti aktuāls šajā sezonā ir jūrnieku stils, kas apģērbā parādās dažādās strīpās un ornamentos. Otra aktuālākā tēma ir 70. Gadu stils, kas atkal apdrēbēs parādās kā sikspārnis. Aktīvai atpūtai mēs piedāvājam džinsu kombinzonus košās krāsās. Sezonas krāsu gamma ir zaļā, sarkanā, zilā, rozā, dzeltenā un oranžā.
Viens no šīs sezonas trendiem – spilgtas jakas baikeru stilā. Vieglajā kokvilnas kombinzonā jūs vienmēr būsit neatvairāma un komfortabli jutīsities pat viskarstākajā dienā. Šajā pavasarī aktualitāti nezaudē leoparda raksts. Komplektā ar spilgtu žaketi un svārkiem tas padarīs jūsu tēlu oriģinālu. Aktuālas krāsas daudzkārtains komplekts izskatīsies ļoti stilīgi vasaras atpūtas laikā. Spilgts atlases kombinācijā ar kokvilnas biksēm padarīs jūsu tēlu par ļoti efektīgu. ’26. martā mūsu veikalos sāksies cenu bums. Pilnīgi visai precītei būs 20% atlaidība, bet mūsu patstāvīgajiem klientiem ar klientu kartiņām piedāvājam vēl papildus 10% atlaidi. Veikalos Meta strādā profesionāli pārdevēji konsultanti, kas ar prieku palīdzēs jums radīt jaunus spilgtus tēlus. Apvienot patīkumu atpūtu eksotiskā valstī un nekustamā īpašuma pirkuma darījumu, šādu iespēju piedāvā turisma uzņēmums, kas cieši sadarbojās ar Taizemes nekustamā īpašuma firmām un aģentiem. Vēl pirms pāris gadiem braucieni uz Taizemi bija reta parādība. Šodien miljoni turisti no visas pasaules izvēlas ceļojumus uz šo valsti. Austrum eksotika šeit apvienojas ar jaunākajiem mūsdienu dzīves sasniegumiem. Budistu tempļi atrodas blakus debesskrāpjiem, senā kultūra pastāv paralēli ar jautro lielo pilsētu nakts dzīvi, peldošie tirgi konkurē ar mūsdienu lielveikaliem. Taizeme ir slavena ar saviem brīviem tikumiem, tas vilina atbraukt šeit pirmo reizi un pēc tam atgriezties vēl un vēl. Dažiem šī eksotiskā zeme tā iepatikās, ka viņi nolēma iegādāties šeit īpašumu. Mūsu galvenais uzdevums ir informēt cilvēkus par nekustām īpašumu iespējām, pārliecināt viņu par to, ka Taizeme patiesībā nav nekā tāla un neatīstīta valsts, kad viņa pēdējos gados ir strauji attīstījusies un parādījusi, ka viņa ir spēcīga ne tikai vietējā reģionā, bet visā pasaules līmenī. Nekustamais īpašums Taizemē – tas ir ne tikai savs paradīzes nostūris, bet diezgan rentabls kapitāla ieguldījums. Investīcijas nekustamajā īpašumā šeit sniedz divkāršu peļņu. Savu atpūtas laiku var pavadīt personīgajā mājā, visu pārējo laiku nekustamais īpašums strādās jums par labu. Nekustamā īpašuma kompānija Taila.eu piedāvā iegādāties nekustamo īpašumu pilsētā Pateja, kas atrodas Siamas līča austrumu krastā. Šis populārais Taizemes kūrorts ir līderis investīcijās nekustamajā īpašumā. Jaunajos projektos dzīvokli var iegādāties par $850 par kvadrātmetru. Uz ekonomiskiem rādītājiem tad varam minēt, ka šobrīd Taizeme ir 27. Vietā pasaulē pēc kopējiem ekonomikas rādītājiem. Pa pēdējiem gadiem diviem atstrauji ir attīstījis tieši šī nekustamā īpašuma nozara, būvniecības nozara, tāpat tās arī tūrisma nozara. Cenas ir atkarīgas gan no projekta apjoma, gan no jūsu maksājuma grafika, gan no, protams, atrašanās vietas. Šīs eksotiskās valsts iedzīvotāju dzīves devīze – sanuk, ko var tulkot kā gūt baudu. Pēc šāda dzīves stila tiecas katrs taizemietis. Nekustamā īpašuma kompānija Taila.eu sniedz visu pakalpojumu kompleksu, lai gūtu baudu no uzturēšanās Taizemē un nekustamā īpašuma iegādes valstī, vīzu un atpūtas ceļazīmju noformēšanu un ar investīciju iespēju nekustamā īpašuma objektu demonstrāciju un pirkuma juridisko pavadījumu. Tērpi atpūtai un darbam ofisā, izbraukumam dabā un tāliem ceļojumiem ir atrodami veikalos Maija. Īstas modes dāmas pavasara-vasaras 2012 sezonai sāk gatavoties jau ziemā. Īpaši viņām sieviešu apģērbu veikals Maija piedāvā pavasara sezonas pašus aktuālākos jaunumus. Galvenais jaunajā kolekcijā ir kleitas, kas izceļ to īpašnieču – sievišķību un seksualitāti. Pavasara un vasaras kleitām svarīga ir krāsa. Jaunajā sezonā mēs varēsim ieraudzīt īstu krāsu izrādi. Aktuālas ir visas varavīksnes krāsas un tūkstošiem to toņu. Galvenais – tam jābūt spilgtām. Absolūtas līderis pavasarī un vasarā būs triktīza, dzeltena, oranža, sarkana, violeta un rozā krāsa. Īpaši moderni 2012. Gadā būs drosmīgi krāsu salikumi.
vai nu vienā gamā, vai dažādos toņos, vai arī kreatīvs maisījums, kad vairāki spilgti toņi harmoniski apvienojas vienotā oriģinālā ansamblī. Ja runājam par materiāliem, tad modernie pavasara, vasaras vieglie puscaurspīdīgie tērpi liek izmantot mīkstus plūstošus audumus. Tādējādi mode sezona solās būt kārdinoša un tajā pat laikā ļoti romantiska. Zīmējums un krāsa ir nedalāmi. Lai pavasara kleitas būtu oriģinālas, modes dizaineri izmanto visdažādākās uzdrukas, kas dod vaļu radošajai fantāzijai. Tie ir dažādu ziedu motīvi, no reāliem līdz ekscentriskiem, kā arī daudzu ģeometrisku rakstu variācijas. Atklāti pleci viena no galvenajām nākamā pavasara aktualitātēm. Kleitas, kas dod iespēju parādīt skaistus plecus, tāpat laikā palikt noslēpumainai un sievišķīgai. Garas un īsas pēc formas apjomīgas. Jebkas, kas uzsver jūsu spilgto individualitāti, kas piešķirs jūsu tēlam kreativitāti, kas atgādinās par jūsu skaistumu, maigumu un seksualitāti. Tādas būs jaunās pavasara vasara sezonas modernās kleitas. Tajās jūs būsit eleganti, vilinošas. Pienācis laiks astroloģiskai prognozei, jo studijā ir ieradies mūsu astrologs Aleksandrs Sokolovs. Šonedēļ astroloģiski apstākļi pamazām mainīsies. Viss marts bija mēnesis, kad darbojās ļoti labvēlīgi astroloģiski apstākļi, un līdz ar to mēs varējām vieglāk pārdzīvot kaut kādas grūtības un cīnīties ar problēmām. Bet tagad pamazām viss nonāk līdz kaut kādam vidējam, normālam stāvoklim. Un laikam vissvarīgākais nedēļas aspekts, saspringts aspekts, būs Neptūna-Marsa opozīcija. Planēta opozīcija noteikti nozīmē intereses, un pretrunas, kad mēs varam konfliktēt. Jāuzmanās, lai nebūtu konfliktu vienkārši. Planētas savienojums, par kuru es stāstīju pagājušo reizi, Saules un Urāna savienojums vēl nezaudē savu spēku. Tāpēc dažādi pārsteigumi un Urāns taču ir pārmaiņu planēta, tāpēc daudz dažādu pārmaiņu gaida mūs visu nedēļu. Runājot par nedēļas dienām, jāsaka, ka rītdien, ceturtdien, jāuzmanās, jo darbosies ļoti koncentrētas enerģijas, un neskatoties, ka starp cilvēkiem būs zinām tāda simpātija, bet taču visu to procesu jākontrolē. Bet gaidot kaut kādu labvēlīgu dienu, tad mums jāatcerās par piekdienu. Piekdiena ir ļoti harmoniska diena, un nedēļas beigās mums gaida laikam kaut kāds prieks. Veiksmi! Paldies! Raidījuma nobeigumā laika prognoze 7 dienām. Tiksimies pēc nedēļas! 3!